Ar eksotisku dzīvnieku un putnu audzēšanu mūsu klimatiskajos apstākļos zemnieki vairs nevar pārsteigt. Tomēr Madonas pusē strausu audzēšana līdz šim nav bijusi izplatīta. Taču kopš šīs vasaras sarkaņu pagasta vītolos likti pamati strausu saimniecības izveidei. Bez mums nenāk viens. Un ja tu esi jau pie tam mednieks, ja, un sēdi kaut kur tālu mežā iekšā kaut kādā tornītī un gaidi tos dzīvniekus un priecējies pa dabu, ja, tad ne tas vien ienāk galvā. Trīs mēnešus vecie strausēni Jāņa stipra aplokos jau sasnieguši 2 metru garumu un neraugoties uz rudens drēgnumu, labi jūtas svaigā gaisā. Saimnieks zina teikt, ka putni kopšanā nav prasīgi un labi panes Latvijas ziemas. Tiesa nepieredzējušam zemniekam grūtāks ir perēšanas un tikko izšķīlušos strausēnu kopšanas periods, jo īpaši emu šķirnes strausiem. Bet ja tu no šitāda maza tāda kamoliņa, ja, dabūji izaudzināt jau šitik lielu, ja, nu tas ir tāds ļoti, ļoti liels gandarījums. Zemnieks uzskata, ka strausiem nav vajadzīgas lielas ganām platības un tie ir piemēroti lopkopiem, kam cūku mēra dēļ nākas atteikties no cūku audzēšanas. Es ieteiktu tikai vienīgi kuriem cūkopējiem. Tie, kuri audzēja cūkas, ja? Tagad viņās valdības programma ir tāda. Tie, kas audzēja cūkas, lai pārējot uz aitām, tas viss ir aplam. Tas neiet, nevedas kopā neviens gals. Kāpēc? Ļoti vienkārši. Aitām vajag platības. Bet ja tu cūkas esi turējis telpā iekšā un audzējis tikai ar kombikormu, ja? Ar spēkbarību, ja? Tad tu nekad nevari tajā telpā audzēt aitas iekšā. Tas ir 100 punktu. Tas nezinu, kas tas pat cilvēku bijis, kas to piedāvājis ir, ja? Tas vispār ir kaut kur ir tālu, tālu no lauksaimniecības, ja? Jo aitām vajag ganības, vajag izsteigāties, vajag tev sienu sagādāt, vajag visu. Pat šitos, tai pašā kūtī, kurā, nu tas ir jāpieteica mazliet, jāpielāgojas, ja? Vari turēt tu tās, tos strausus. Jautāts par strausu produkcijas noietu Latvijas tirgu, zemnieks ir optimistisks. Viņš uzskata, ka pienāks laiks, kad strausu gaļu un olas varēs iegādāties veikalos. Gaļai un olām. Viņš saka, kā? Es saku, bet pasaka, mīļais cilvēki, cik ir aitkopju Latvijā? Cik audza aitas? 10 000 audza aitas, ja? Bet parādi man vienu veikalu, kurā ir aitas gaļa iekšā. Nav. Tāpat tās nav arī šitiem. Taču neraugoties uz optimistisko noskaņojumu, vītolu saimniece uzskata, ka bez ieguldīta darba un pūlēm laukos rezultāta nebūs. Katrs darbs ir grūts, bet ja patīk, tā jau padodas. Katra darbs jau, pie katra darba jāpiestrādā ir. Nu, varbūt, teiksim, pie tiem strausiem nav tev klāt jābūt visu laiku, teiksim, jā. Un tā, bet tā darba pietiekoša. Kā norāda Latvijas strausu audzētāju asociācijā, neraugoties uz šo putnu gaļas trūkumu Latvijas un Eiropas tirgū, kā arī vietējo lauksaimnieku interesi strausu audzēšana Latvijā neattīstās straujos tempos. Tas skaidrojams ar to, ka strauskopība mūsu zemniekiem tomēr ir sveša un nepieciešamas investīcijas vaislas strausu mazoļu iegādei. Vītolu saimnieki uzskata, ka viņu ganāmpulkā tuvākajos gados būs jau 30 lielo putnu. Plašāk par strauskopību sarkaņu pagasta vītolos skatieties sestdien raidījumā mājā un sētā.